Vairāk simti rīdzinieku, kas mīt Rīgas pašvaldības dzīvojamās mājās, pagājušā gada nogalē un šī gada sākumā saņēmuši domas aicinājumus pārslēgt pašreizējos beztermiņa līgumus uz terminētiem. Anna Skundze pašvaldības mājā Ulbruks ielā dzīvo kopš 2011. Gada. Arī viņai līdz šim bija spēkā beztermiņa līgums, pirms nedēļas saņemtā pašvaldības vēstule sinu galvi izbiedējusi. Nu, bet kā tad tā? Mums bija beztermiņa līgums, un tagad man 2 gadi, un kas tad būs pēc 2 gadiem? Liks mūs ārā no dzīvokļiem, vai ko darīs? Citas dzīves vietas Anna Skundzei nav. Pašvaldības piešķirto dzīvokli vienmēr uzturējusi kārtībā, un 13 gadu laikā ne par komunālajiem maksājumiem, ne īri, nekad nav bijuši parādi. Nē, nekad nav bijis. Vienmēr ir laikā nomaksāts, kā saņemām īrskvītes, tā tūlīt nomaksājām. Citi satiktie kaimiņi kameras priekšā runāt nevēlējās, bet arī atzīst. Pēc aicinājuma pārslēgt līgumus sajūta par nākotni kļūsi nedrošāka. Daži pat atlikuši iecerēto remontu, jo nezina, vai varēs palikt dzīvoklī. Rīgas domē skaidro cilvēkiem, kuri patiešām dzīvo šajos dzīvokļos un kuriem nav parādu vai citu pārkāpumu, nav jāuztraucas. Jauno līgumu termiņiem beidzoties, tie viņiem tiks automātiski pagarināti. Uzreiz gribētu nomierināt īstenībā, ka visi labticīgie iedzīvotāji, kuriem ir šie līgumi un kurus mēs mēģinām ik brīdim pārslēgt ik pa 2 gadiem, nevajadzētu satraukties. Ja ir maksātas īres, pildītas saistības atbilstoši līgumam, nekādam satraukumam nevajadzētu būt. Domes pārstāvis gan nenoliedz iespēju, ka pārslēdzot līgumus nosacījumi, piemēram, īres maksas apmērs varētu mainīties. Tiesa, arī beztermiņa līgumos cenas nav akmenī iekaltas un tās var tikt un tiek mainītas, mainoties situācijai tirgū. Nosacījumiem nevajadzētu pasliktināties, ja ir cēlušās apsaimniekošanas maksas un kaut kādas objektīvās ārējās maksas, nu tad ietekme varētu būt. Beztermiņa līgumi tiek pārslēgti, lai varētu kontrolēt neapzinīgos iedzīvotājus, kas nemaksā īri vai faktiski nemaz nedzīvo pašvaldības piešķirtajā dzīvoklī. Mājokļu un vides komitejas vadītājs arī skaidro, ka pašvaldībai nav iespējas saglabāt beztermiņa līgumus apzinīgajiem īrniekiem. To neļaujot jaunais dzīvojamo telpu īres likums, kurš paredz tikai terminētus līgumus. Jaunā kārtība ļaušot pašvaldībai vieglāk atbrīvoties no negodprātīgiem īrniekiem, tādējādi padarot dzīvojamo platību pieejamu tiem cilvēkiem, kam tā vairāk nepieciešama. Šobrīd rindā uz pašvaldības dzīvokli Rīgā gaida aptuveni 1800 cilvēku. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.